Re! Viss ēters ir te! Šodien atkal atsākās Ukrainas un Krievijas sarunas. Tajās gan izsludināta tehniskā pauze līdz rītdienai. Atbalstu sarunām turpina piedāvāt arī citas valstis. Un, lai saprastu, cik tālu ir pavirzījušies diplomātiskie centieni, mums studijā pievienojas mūsu ārzemziņu redaktore Ina Strāstiņa. Sveiki, Ina! Ina, ko mēs varam sacīt par šiem diplomātiskajiem centieniem, jo, nu, kā mēs redzam, pagaidām tie īpašas rezultātus nav nesuši, līdz ar to droši vien divās daļās jautājums. Vai vispār vēl ir interesi tos turpināt un vai tam vēl ir kāda jēga? Jā, sveiki, kolēģi, sveiki, skatītāji. Diplomātija ir tas ceļš, ko atbalsta gan pati Ukraina, gan starptautiskā sabiedrība, jo tas tiešām ir ceļš uz mieru un šī centieni notiek. Bet jāteic, ka arī šāds mēģinājums vēl kārtējais bija arī šodien, kā jau tu minēji, Jāni, ir tā, ka abas puses tagad tiešām ir paņēmušas pauzi, ir cerības, ka atsāksies viss rīt, un izskatās, ka visu laiku notiek sarunas video formātā. Mēs vairāk pastāstam par tām, kas ir, teiksim, tādā augstākajā līmenī, bet tādā, teiksim, tādā darba līmenī, tās notiekot visu laiku. Tas, kas izskan no Ukrainas puses, ir prasības, ir tās pašas, pārtraukt uguni, karaspēku laukā. Un Ukraina arī saka, ka ir tādi cerīgi vēstījumi, ka pēdējā laikā Krievija ir sākusi runāt konstruktīvāk un ka tuvāko dienu laikā varētu būt jau kaut kāds pavērsiens. Un arī to, par to ir izteicies Kremlis, ka progress ir. Kas tas par progresu? Mēs nezinām sīkā, bet katrā ziņā šādi vēstījumi ir. Tajā pašā laikā arī prezidents Zelenskis vienmēr ir uzsvēris un arī joprojām uzsver, ka tas maksimums arī, ko vēlas panākt, ir, ka pie galda sēžas abi prezidenti. Tātad Putins un arī Zelenskis. Bet, nu, protams, tas viss vēl ir tālā nākotnē acīm redzot. Bet, protams, arī nemitīgi centieni no rietumu puses. Visu laiku uz Maskavu zvana Francijas prezidents Emmanuels Macrons, zvana arī Vācijas kanclers Scholz. Šodien ir runājis Luksemburgas premjerministrs ar Putinu. Bez rezultāta, kā mēs zinām, šobrīd tas ir acīm redzot, kā runāt ar sienu, jo nekas tāds pavirzies uz priekšu nav, bet katrā ziņā šie centieni visu laiku ir. Un ir arī valstis, kuras tiešām vēlas kļūt par vidutājām, visaktīvāk šobrīd Izraela un Turcija. Tās ir piedāvājuši savu mājvietu sarunām. Ukraina diezgan skeptiska šobrīd par Izraelu, tāpēc, ka Izraela Ukrainas izskatā nav ieņēmusi tādu konkrētu pozīciju, vai tā ir pret karu vai nav. Tur ir izskanējuši zinām vēstījumi, bet šobrīd ir tāds augstums sasaluma periods iestājies starp Ukrainas un Izraels ārlietu ministriem. Bet, nu, tuvākajās dienās viņi varētu runāt, bet Turcija arī ļoti aktīvi cenšas. Nu, raudzīsimies, kā tas viss attīstīsies. Paldies tev par šo apkopojumu.